Jāatceramies Gistava Flobēra slaveno teicienu Bovary kundze esmu es pats, vai Kristīne Neverauska var teikt, ka arī viņa pati ir Bovary kundze, un vai Arturs Krastīņš pats ir Šārls Bovary un Juris Žagars Rudolfs Boulanger. Dāles teātra jaunuzveduma pasaules literatūras šedevra romāna Bovary kundze ģenerāla mēģinājumā to noskaidroja Andrejs Valmārs. Ja svētdien lielās lasīšanas finālā kāds man iedomātos pajautāt par 3 izcilākajiem romāniem manā skatījumā, tad literārās tehnikas un domas koncentrācijas ziņā tie ir Vailda Doriana Greja ģimetne, Balzaka Gorjotēvs un Flobēra Bovary kundze. 1856. gadā Gistavs Flobērs aprakstīja reālus tā laika notikumus kādā ģimenē, atklājot savu skeptisku attieksmi pret cilvēku dabu un viņu vājībām. Patiesībā šajā romānā neviens no galvenajiem varoņiem nav tāds, par kuru mēs teiktu pozitīvais tēls. Lai gan redziet, kas te sanāk. Flobērs taču ģeniāli atzinies, Bovary kundze esmu es pats. Vai to pašu par sevi var teikt arī Kristīne Neverauska? Bovary kundze esmu es pati. Kristīne Neverauska. Bovary kungs, tā esmu es, Dieva radīts, netverams, mīlestības augstošs taurenis. Noķer mani. Savukārt, ko par sava un sava personāža attiecībām teiks aktieris, kas atveido Bovary kundzes vīru, un aktieris, kas atveido viņas mīļāko? Lūdzu? Ja lomā nav kaut kāda personiska pieredze vai personiska piesitiena, tad īstenībā es nespēju noticēt, ka loma sanāk. Ar to mums aktieriem ir tā laime, ka mēs vienmēr varam atrast visas sliktās lietas, kas mūsos ir, visas sliktos, teiksim, slēptos kaut kādus instinktus un tos izvilkt uz ārus skatos, lai dabā dzīvē tas nav jādara. Un pamazām viņš no tādas lauku žurkas kļūst par normālu vīrieti. Viņš pa īstam viņu iemīl un beigās viņš pats ir Emma. Jo Flobērs, nu vai tas nav par mani, Andrej? Jo Flobērs ir gan Emma, gan Šārls, es domāju. Savukārt Šārls ir gan Leons, gan Rudolfs vienlaicīgi. Tikai viņa to vēl nezina. Bet mēs jau ar Kristīnu vējiem līdzi visu šito 5 stundās izrunājām. Tagad tas viss sākas no jauna. Sieviete. Es redzu viņas sevi visu laiku. Visu laiku. Spogulīs starp 2 svencēm. Viņas melnās acis liekas vēl tumšākas. Tagad man katru nakti rādās sapnī. Tas vienmēr ir viens un tas pats sapnis. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.